Re, viss ēters ir te! Pusotru simtu vīnogu šķirņu iespējams novērtēt izstādē Bauskas pilī. Līdz ar klimata pārmaiņām Latvijā vīnogu audzēšana kļūst aizvien populārāka un zilo ogu audzētāji priecājas, ka energoresursu cenu kāpums viņus ietekmēšot mazāk nekā, piemēram, dārzeņu audzētājus. Vīnogu raža šogad esot laba, viena laika apstākļu ietekmē vīnogās šogad esot pārāk maz cukura. Priekšstats, ka Latvijā audzētās vīnogas ir sīkas, skābas, zilas odziņas, jau sen esot maldīgs. Tepat Bauskas pievārtē Gata Kužuma vīnogu dārzā ir vairāk nekā 500 šķirnes vīnogu, kuras droši var salīdzināt ar siltajās zemēs audzētajām. Viņam apslaukt to sarmīti, viņa pilnīgi sāk spīdēt, redzi? Atšķirībā no dārzeņu audzētājiem vīnogu audzētājus mazāk ietekmējot energoresursu cenu lēciens, jo vīnogas lielākoties aug dārzā vai neapkurināmās siltumnīcās. Tomēr vīnogu raža un garšas kvalitāte ir ļoti atkarīga no laika apstākļiem. Raža ir liela, cukuri ir maz, lai gan diezgan interesanti līdz šim, ka ņēmām vīnam, ka mērījām skābi, ka skābi arī nav. Pagājušajā gadā bija pat skābi lielāka. Bet tā kopumā jau it kā varētu iztikt, ja bišķi būtu siltāks vēl. Tagad trūkst cukurs, nenormāli trūkst. Jau 6. reizi septembrī, kad vīnogām jābūt pašā pilnbriedā, Bauskas pilī tiek rīkot vīnogu izstādi. Šogad tajā piedalījās 10 Zemgales un Kurzemes vīnogu audzētāji, kuri uz izstādi bija atveduši 150 vīnogu šķirnes. Kasmai vīnogu audzētāji neviens gads neesot tik slikts, lai nākošais nebūtu vēl sliktāks. Likās jau, ka nebūs nekas, bet augusts izvilka. Tās agrākās jau tā kā it kā jau ir, jau sākām vākt, bet tās, kurām vislielākās cerības, tās, gaidīsim vēl kādu brīdi. Tomēr lielākā problēma esot spārnotie draugi. Mums ir meža ielokā tas dārs, un meža strazdi vienkārši. Viņš sēž blakus krūmā, un kad tu nāc klāt, viņš barās, ka tu, kur tu man tagad ogas lasi nost, man tagad nebūs ko ēst. Tomēr neraugoties uz dažādām problēmām, ar ko saskars vīnogu audzētāji, uzrunātie RTV norāda, ka nu jau vīnogu audzēšana Latvijā esot kļuvusi populāra un noteikti varot teikt, ka vīnogu biznesam ir nākotne. Tam piekrīt arī Dārzkopības institūta zinātnieki. Jo mainās mums klimats, ar vienu pielāgojas ekskluzīvas labas šķirnes, lielogu šķirnes, kuras agrāk likās neiespējami audzēt, tagad. Tas ir iespējams, ir arī zināšanas vairāk, es uzskatu, ir dažādi semināri un es domāju, ka noteikti vīnogas kļūst arvien populārāks. Latvijas vīnkopi un vīndarbiedrībā lēš, ka pašreiz Latvijā vīnogas tiek audzētas aptuveni 30 līdz 40 hektāros. Latvijā audzētās vīnogas galvenokārt tiek izmantotas vīna un sulas ražošanai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.